Lai lēmumi, kuru skolu atstāt, kuru slēgt, būtu balstīti datos, Latvijas pašvaldības savienība šodien piedāvāja savu nulē izstrādāto interaktīvo karti. Pašvaldības cer, to varētu ņemt par pamatu skolu tīkla sakārtošanai. Tomēr Izglītības un zinātnes ministre par pašvaldību datiem saka, vērā būtu ņemami visi dati, nevis tikai tie, kas patīk. Stāsta Zanto Zobalod. Paplašinātā Latvijas pašvaldību savienības valdes sēdē, kurā piedalījās arī Izglītības un zinātnes ministre, LPS piedāvāja savu izstrādāto interaktīvo karti. Tajā iezīmētas vispārējās izglītības iestādes – skolas, vidusskolas un arī ģimnāzijas. Skolēnu pedagogu skaits to proporciju uz vienu izglītojumo, pedagogu likmes viņu vecuma struktūra. Kartē apskatāms arī iedzīvotāju blīvums reģionos attālumi līdz citām tuvākajām skolām ir vai nav dienesta viesnīca, kā arī citi dati, kas jāņem vērā sakārtojot skolu tīklu. Jāsaprot, ka visa valsts nav vienādi apdzīvota, ka mums ir teritorijas, kurās kā Krāslavas 076 bērni uz vienu kvadrātkilometru. Kas nākošais mūsu būs darbs, mēs modelēsim ceļu stāvokli, mēs modelēsim vairāk gan attiecībāts, kāds laiks varētu būt tiks pavadīt ceļā, jo nevar būt tā, ka bērns tagad brauks uz skolu divas un vairāk stundas. Ināras Dunduras ieskatā optimālais attālums, kas jāmēro līdz skolai, būtu līdz 25 kilometriem. Bet ceļā pavadītajam laikam savukārt nevajadzētu pārsniegt 40 minūtes. Pašvaldību savienības aprēķini parāda, ka pamatskola varot būt dzīvotspējīga, ja bērnu skaits ir ap 90. Pašvaldību savienības izstrādātā kārtē esot papildināma un uzlabojama, un tā varētu kļūt par palīgu pašvaldībām, lemjot par izmaiņām skolu tīklā. Protams, galvenais uzdevums ir pieņemt nepārdomātus un nepamatotus lēmumus. Tas ir vissvarīgākais. Jāvērtē internātu pieejamība, un vai tas ir saprātīgi, ja bērns dzīvo internātā vai nedēļ projām no mājas, un cik vecs šis bērns ir, tas atkal ir vērtējums pasākums. Tikmēr Izglītības un zinātnes ministri, noskatoties prezentāciju, komentē, ka kartē nav iekļauti visi dati, kurus vajadzētu ņemt vērā. Jo pašlaik izglītības sistēmas Ahilleja papēdis ir 7. Līdz 9. Klases, kurās trūkst piemēram fizikas skolotāju. Un es vienkārši arī aicinātu pie tā turēties un tiešām visus skaitļus, nevis tikai tos, kuri patīk likt priekšā. Es negribētu vienkārši, ka mēs tajā savā dialogā pazaudējam svarīgāko. Tas ir bērns, kuram ir iedotas atbilstošas zināšanas, un to var izdarīt skolotājs, kuram ir atbilstošas prasmes un atbilstoša alga. Pašvaldību un ministrijas diskusijas plānotas arī turpmāk galveno plānošanas darbu atstājot darba grupai. Zando Zobalod, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.